Augstais un dragnais laiks mudina cilvēkus būt līdzcietīgiem pret mums apkārt mitošo dzīvo radību. Visvienkāršākais veids, kā palīdzēt dzīvajai dabai, ir barot putnus. Tomēr tas ir jādara pareizi un ne visiem putniem ir veselīgi saņemt cilvēku doto barību. Kā tad pareizi ziemā izturēties pret mūsu spārnotajiem draugiem? To stāsta kolēģis Ulds Birziņš. Kamēr zeme vēl nav pārklāta ar sniegu, tikmēr putnus nav nepieciešams barot. Tomēr, kad visu Latviju klās bieza sniega sega, cilvēki ir laipni aicināti palīdzēt mūsu lidojošiem draugiem. Šis jautājums ir atkarīgs no katra paša slinkuma pakāpes, vai grib barot vai negrib barot. Bet ja reiz ir sākts barot, tad ir jādara tas līdz pavasarim. Tad, kamēr ir augstais laiks, neatkarīgi no tā, vai ir mīnus 30 vai ir mīnus 5 grādi, ir jābaro katru rītu, tai barībai tur ir jāatrodās un jāskatās arī, lai tā barība būtu pietiekami daudz. Nevar tā. Šodien ir augsts, šodien es neiešu, un rītā ir silts, no tad es aiziešu. Ja putns ierastajā vietā kādā rītā neatrod barību, tam sākas stress, tiek patērēts vairāk enerģijas un rezultātā tas pat var aiziet bojā. Putniņus var barot ar baltmaizi, graudiem, auzu pārslām, arī ar speķi, tikai tas nedrīkst būt sālīts vai žāvēts. Ja ir vēlme vairāk piebarot tos mazos putniņus nekā tos lielos, jo, ja tu, piemēram, sīlis atnāk ciemos uz barotavu, tad viņš tur ātri iztīra tukšu to barotavu, tad, piemēram, var tādai apjumtai mājiņai apsist apkārt tādu 5x5 cm sietu, ar tādām 5x5 cm acīm. Nu, un tad tur vienkārši tie, kas tiek cauri šīm te acīm, tie tad arī tur tiek iekšā. Nu, tie, kas ir lielāki, tiem, diemžēl, jāmeklē kaut kur citur ir. Lielajiem putniem ziemu pārdzīvot ir vieglāk kā mazajiem. Tomēr eksperti strikti iesaka cilvēkiem rudenī un ziemā aizmirst par gulbju barošanu. Ja cilvēki tomēr to dara, tad šie putni nemaz netaisās kaut kur lidot prom. Kā rezultātā, ziemā var sākties nopietnas problēmas un pietrūkt barības. Parasti sala laikā panika par gulbju likteni sāks arī pašos cilvēkos. Viņi apsēžas uz ledus, jo visu riņķi apkārt var visu pārskatīt, redzēt, vai ir labs vai nav labs, piemēram. Un tad viņi iekšā sēž uz vēderiem, jo kājas salst. Un tad cilvēki no krasta ierauga, ka lūk, gulbi sēž, vesels bars vai perējums vai viens gulbis. Un izdomā, ka tas ir iesildis, un tad zvanā glābējiem, ornitologiem, visi skrien, visi mēģina glābt gulbi, gulbis pieceļas kājas, paskatās uz to, kas notiek apkārt un paņem un aizdod. Dmitrija Bojko pieredze liecina, ka no 10 izsaukumiem tikai vienā patiešām ir izrādījies, ka gulbis ir iesalts ledu. Tāpēc vislabāk ziemā priecēt acis tikai ap tiem putniem, kuriem šeit arī pa ziemu ir jāpaliek. Viss ir ļoti vienkārši. Mēs esam atbildīgi par tiem, kurus pieradinām. Ja barojam putnus, tad darām to regulāri, bet gulbjus lūdzu vairs nebarot. Tā jūs noderiet tikai pāri šiem cēliem putniem. Ulds Birziņš, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.